Šajā sērijā iepazīsim jaunu salu ar nosaukumu La Digue, pa kuru pārvietosimies ar velosipēdiem, redzēsim vaniļas plantāciju, lielos bruņurupuģus, pasaules visvairāk bildētākās pludmales ar lielajiem akmeņiem, klintīm, baltām smiltīm un tirkīs zilo ūdeni. Saulrietā baudīsim vakariņas, bet saulēktu sagaidīsim kādā burvīgā pludmalē. Un nākamo dienu pavadīsim okeānā vizinoties ar laivu un snorkelējot. Labrīt no rītā! Šodien mums ir 9. rīts šeit, Seišelu salās. Tagad esam sakrāmējuši visus čemodāns. Ir bez 15:08, mēs jau esam pēduši brokastis. Un, protams, atkal brokastīs bija papaja. Nezinu, cik kilograms papajas es kopā būšu apēdis, bet ļoti daudz. Bet tagad gaidām mūsu busiņu ar mūsu trako DJ, trako mūziku un dosimies uz prāmi. Un ar prāmi tālāk jau dodamies uz citu salu. Bet jā, tāds milzīgs mango koks ir mūsu sētā un redzēt, tepatām auga mango. Un šos mango tie, kas ir tādi vai vecāki, vai pavisam gatavi, vai ko nokrīt, to sadod bruņurupučiem, lielajiem bruņurupučiem, kas aug tepatām viesnīcas teritorijā. Ko redzēt, pilns koks ar mango. Gan maziņi, gan lielāki. Var redzēt, ka nokrīt šit, šodien jau tik sadots bruņurupučiem. Jā, bet šodien pārceļamies uz salu. Šodien mums atkal ir diezgan traka sarežģīta diena. Būs daudz jāfilmē. Tikai pašā vakarā ap 9 mums ir paredzēts, ka mēs ievāksimies viesnīcā. Rītā mums visa diena ir ar kuģīti, kaut kur brauksim pa salām. Bet nu ko, tagad gaidām mūsu DJ busiņu un laižam jau ceļā. Esam atbraukuši uz salu La Digue. Un šodien mums ir ļoti saspringts grafiks. Bet par to mēs esam tikai priecīgi. Tas nozīmē, ka mēs ļoti daudz ko šodien redzēsim. Un pirmais ir dzidrais ūdens, ko nesen varēja redzēt, tad vairs neredz. Tāpēc, ka te ir osta. Nolikām visas somas, kuras mums nevajag, visas lielās mantas, kas līdz vakaram nebūs vajadzīgs turisma ofisā, informācijas centrā, tepatām pie pašas ostas. Un tagad mēs dodamies pakaļ velosipēdiem un brauksim uz parku. Un pēc tam brauksim parkā iekšā ir skaistākā pludmale, kāda ir šeit. Tiešām viņa ir ļoti pasakaini skaista. Bet tagad jāpaņem velosipēdi. Bet ārā atkal ir karsts, ārā atkal ir sutīgs. Vienos mums ir jābūt tajā parkā uz restorānu pusdienās, un pēc tam mums jābrauc uz salas ziemeļiem, uz vēl kādām pludmalēm. Tikai pašā vakarā mēs tiksim līdz savai viesnīcai. Oi, tūlīt vajadzēs obligāti sasmērēties. Tā, galvenais atcerēties, ka jābrauc pa pretējo joslu. Iedevu mums tādus īstus sportiniekus. Bet nu labi, ka viņiem ir Rimī grozi aizmugurē, tādi kā mums maksimālai Rimī, tad vismaz tur varam ielikt kaut kādas mantas, somu varam atstāt uz muguras, tā mums netraucē, pasviedrē tikai tauciņus uz muguras, un tagad dodamies uz parku un arī uz pludmali. Teica, ka parkā mēs nedrīkstam lidot ar dronu, varam parku filmēt tikai ar mazajām GoPro kamerām,
Bet toties pludmalē mēs varot lidot ar dronu, neesot problēma nekāda. Ladigues sala ir slavena ar to, ka tur vietējie un turisti pārvietojas pārsvarā ar velospēdiem, kas salai piešķir mierīgu un autentisku atmosfēru. Sala savu nosaukumu ieguva no franču kuģa Ladigues, kas 1768. gadā ieradās šajā apvidū Francijas ekspedīcijas laikā. Ladigues ir mājvieta retai melno papagaiļu populācijai. Tie ir apdraudēti putni, kas atrodami gandrīz tikai Seišelās. Tāpat salā dzīvo arī milzu bruņurupuči. Uz salas dzīvo tikai aptuveni 3000 iedzīvotāji, un tās kopiena ir ļoti cieša. Dzīves ritms šeit ir lēns un mierīgs, ideāla vieta, lai atvienotos no ikdienas steigas. Esam iebraukuši vaniļas plantācijā. Lūk, šādi izskatās vaniļa. Tikai ir jāsaprot no saknēm, no lapām, no stumbriem, no kā iegūst to vaniļu. Vakar mums... Bet nav, jā? No jā, no pākstīm. No pākstis pagaidām nav. Bet vismaz redzam, kāda izskatās vaniļas krūmi, kāda izskatās vaniļas. Nevar pateikt. Vaniļas augs droši vien, vispareizākais būtu tā. Tūlīt jau būsim piebraukuši pie pludmales. Noliksim velosipēdus un ieiesim pludmalē. Sveiciens Edijam ar laumu. Ceļu ar Ediju. Skaties, reku jūsu caurspīdīgais kajaks. Nezinu, mums šodien sanāks ar kajakiem izbraukt, nesanāks, kā mums ar tiem laikiem būs. Bet jāiziet beidzot pludmalē. Jāuzfilmē tas skaistais ūdens. Anne Source d'Argent ir viena no ikoniskākajām pludmalēm pasaulē, un tā ir arī viena no visvairāk fotografētajām pludmalēm pasaulē. Anne Source d'Argent bieži parādās uz paskartēm, ceļojuma bukletos un pat filmās, piemēram, Castaway ar Tomu Hanksu. Tā tiek uzskatīta par vienu no fotogēniskākajām pludmalēm pasaulē, pateicoties tās unikālajam izskatam. Rozā granīta klints ir miljoniem gadu vecs. To formas veidojušās dabas stihijā šo miljonu gadu garumā. Pludmali pasargā koraļu rifs, kas padara ūdeni mierīgu un seklu, ideāli piemērots snorkelēšanai un drošai peldēšanai pat bērniem. Lai nokļūtu līdz pludmalei, visbiežāk jādodas cauri L'Union Estate kokosriekstu un vaniļas plantācijai. Tā ir kā ceļojums atpakaļ laikā ar veciem preses mehānismiem un koloniālajām ēkām. Uz pašas pludmales nav lielu kafejnīcu vai viesnīcu, tikai dažas nelielas uzkodu vietas un dabiskā vide. Tas padara šo vietu par ideālu, lai atslēgtos no tehnoloģijām un vienkārši baudītu dabu. Aizņēmām vienu divāniņu, šeit, ja kaut ko nopērk padzerties, tad divāniņiem nav jāmaksā, bet paiesim tālāk, tāda baigā taka ir cauri akmeņiem. Ļoti interesē, kas tur tālāk būs. Dažādas pludmalītes spīd cauri. Te ir fantastiski skaisti, te ir atkal kārtējais, wow, tiešām Seišelas spēja sevi pārsteigt. Un es domāju, jebkurš ir fantastiski priecīgs par to, ko šeit redz. Bet tu tāds akmeņš tam apkārt nemaz apiet nevar. Bija tik labi šeit Seišelās, tik mierīgi. Un pēkšņi uzreiz
biedē cilvēks, kad viņš staigā pa paradīzi. Nu kā tā var? Nu kā tā var? Esam atbraukuši uz Old Pier kafejnīcu. Šeit mums ir jābūt 1. Mums ir paredzēts pusdienas, bet kafejnīca ir pie Takamakas koka. Tas ir, laikam, Takamaka koks, vai ne? Ir, jā. Takamaka koks taisa šeit ēnu, un te apakšā var pasēdēt. Tur iekšā. Un kāds skats uz okeānu. Kādas krāsas. Esam atbraukuši tātad uz pusdienām un tūlīt ir jāsaskandina viens džing-džing ar mūsu jauno draudzeni no šīs salas. Nu ko? Džing-džing. Mēs uzsūtījām tagad pusdienas. Es ieraudzīju, ka ir tunču steiks. Protams, no tunčas atteikties nevar. Ir ceļš, kad es esmu izmēģinājis tik gardus un garšīgus tunčus tieši šeit Seišelu salās. Evita ir pasūtījusi 8-kāju salātus. Viņa te pretī arī pats pļaudās no tā, cik ir viss garšīgi aiz laimes, un saka, pārāk garšīgi ir siekals lidojot uz visām pusēm. Agnesei esot rīsi ar dažādām jūras veltēm. No Lariem tas pats steiks, kāds mans ir tuncīša steiks. Mēs bijām runājuši, ka pusdienās nevajagot daudz ēst, daudz pierīties, bet tā porcija ir pietiekoši liela, lai mēs tā kārtīgi visu šodien izbaudītu. Sērijas turpinājumā parādīsim jauno viesnīcu, kas mums būs uz 1 nakti. Baudīsim vakariņas pludmalēs Saulrietā, rīt sāksim ar saulēkta vērošanu un dienu pavadīsim okeānā uz laivas. Iepriekš sērijā esam ieradušies jaunā salā La Digue, tiekam pie velosipēdiem un braucam uz pasaules top skaistākajām pludmalēm. Pa ceļam redzot vaniļas plantāciju un lielos bruņurupučus. Izbaudījuši pasakaini skaistos skatus, dodamies pusdienās, baudīt vietējos ēdienus. Pēduši pusdienas, kāpjam uz saviem velosipēdiem un dodamies uz viesnīcu. Izskatās, ka esam atbraukuši uz saviem apartamentiem. Apartamenti vai viesnīca. Kaut kāda interesanta vieta ir. Esam piereģistrējušies. Mūsu viesnīca ir neliels apartaments. Bet es teiktu tā, ka ļoti simpātisks un ļoti skaists apartaments. Uzreiz te patām blakus pie reģistratūras. Viss ir ļoti skaisti iekārtots. Protams, akal. Botāniskais dārs, visapkārt palmas ar kokus riekstiem. Dažna dažādi ziedi, dažna dažādi košam krūmi, puķis. Un uzreiz mājiņa blakus galvenai viesnīcai, kurā viesnīcā ir pa vienam numuriņam. Mums ir viesistaba un mums ir katram sava guļamistaba. Ieiesim iekšā, tūlīt parādīsim, kā izskatās mūsu apartaments. Pēc tam aiziesim, parādīsim mazo baseiniņu. Un rīt no rīta arī parādīsim, kāda ir šeit brokastu zona. Mūsu lielā viesistaba ar lielu dīvānu, pat 2 dīvāniem. Mums ir liela virtuve. Visur viņiem ir lielas virtuves. Iespējams, viņiem ir lielas ģimenes. Viņi visi taisa daudz ēst. Protams, neēd restorānos, jo tas nav sevišķi lēti ēd mājās. Bet parādām, kādas tad ir guļamistabas. Pats galvenais, protams, ka guļamistabās akal ir kondicionieri. Mums ir tagad patreiz ieslēgts, un mēs varēsim atveicināties, jo atkal visu apkārt pilītis jau pil gultā. Tur mums ir skapis, kur salikt mantus, šeit ar spoguļu. Šeit ir uzreiz tualete. Un dušiņa. Viss kā pie cilvēkiem. Viss ir ļoti skaisti, ļoti forši. Aizvērsim durvis, lai šeit paliek nedaudz vēsāk. Mana lielā kamera ir nedaudz pārkarsusi karstumā. Viņa visu laiku aizmurē grozā. Un tūlīt parādīsim, Larijs jau ar Agnesi jau pļunčājās baseinā.
Nu kā ūdentiņš? Nav karsts? Forši tas pusvēs. Nu, kraču mūsu vannas ūdens. Jā. Bet, nu, simpātiski te ir. Galvenais te patām baseiniņš, te patām vila. Te mēs varam pagulēt diendusiņu. Bet, nu, iekšā būs laikam labāk gulēt, cevišķi mums. Ārā var gulēt tikai vietēji. O, Evitiņš arī izdomāja, ka ieies tomēr pamērcēt savus kājiņus un rociņus baseinā. Tālāk, jo viņi nekad neiet peldēties. Pamērcēja kājiņus un ar to arī pietiek. Viņi ielīdi dziļāk. Mūsu plānos ir 7 ir jābūt šeit, jo būs mums pakaļ bagijs un mūs vedīs uz vienu restorānu. Bet viņi saka, tur esot ļoti skaists saulrietis, un iespējams tādēļ varbūt sarunāsim arī bagiju, lai viņš atbrauc mums ātrāk pakaļ, lai mēs redzam arī šo saulrieti, jo 7 jau saulīt ceni norietējusi. Bet nu vēl izdomāsim, mums te ieteica vēl kādas pludmalītes apskatīt un redzēt. Izdomāsim, kuras pludmalītes mēs varētu aizbraukt un apskatīties. Varbūt kaut kur ir jāizbrauc, jāuztais kāda bilde vēl, jo tādā vietā pabūt, kad vēl mēs uztaisīsim bildītes. Labrīt no rītā, šodien mēs 5 modāmies, cēlāmies, lai atbrauktu, apskatītos saulēku. Sagaidījām saulu, tik ātri uzausa, bet nu mēs redzējām visu no paša sākuma. Kā parādījās maza svītriņu, un tagad jau viņi ir jau augšā. Tūlītām uzlidosim vēl ar dronu šajā skaistajā, foršajā rītā pie šīs skaistās krāsas. Esam braucam apakaļ, kārtojam mantas, ejam brokastīs. Un jau pēcpusdienā, kādā pēcpusdienā, jau 9 mums ir paredzēts kuģītis. Brauksim ar kuģīti visu dienu. Nezinām, laiva, jahta, kuģītis. Bet kaut kas braucams pa ūdeni noteikti būs. Granda Anse ir slavena ar savu plašo neskarto piekrasti, apņemto ar zaļiem kalniem un baltām smiltīm. Tā ir viena no dramatiski skaistākajām pludmalēm visā Seišelu arhipelāgā – īsts dabas spēks. Lai gan ūdens izskatās vilinoši, Granda Anse pludmalē ir ļoti spēcīgas zemūdens traumes un lieli viļņi. Šī iemesla dēļ peldēšanās šeit var būt bīstami un īpaši nepieredzējušiem peldētājiem. No Granda Anse pludmales var doties pa pārgājienu takām uz citām neskartām pludmalēm, piemēram pie Titānas un Ans Kokos. Tās ir mazāk apmeklētākas un sniedz autentisku pieredzi dabas mīļotājiem. Mums ir atbraucis pakaļ jau bagijs, un tūlīt vedīs mūs uz informācijas centru, uz turismu, boardingu
Un atstāsim savus visus mantus, kurus mums nevajag, visus lielos čemodānus. Tālāk mēs kāpjam kādā laivā. Gribam redzēt, kāda tā laiva ir. Mēs jau tā forši esam piedeguši, sadeguši, bet ja uz laivas nebūs kāda ēniņa, kur mums paslēpties, nu tad laikam būs beigas. Tas būs diezgan trauki. Visi kremi būs jāsmērē virsū, kādi vien eksistē. Bet nu lūk, kā šeit izskatās. Šeit mēs vakar vēl nebijām pienākuši, bet arī ir 2 mazi baseiniņi, ir kur pasauļoties. Šeit ir tādi apartamenti, kur cilvēki dzīvo. Nav villa, bet šeit ir apartamenti. Tu to savus mērēm un paņēmi, ja? Jā, tā jau Teikt jautājums, kura būs tā laiva, kuru šodien brauksim? Nu, galvenais, lai tur ir jumtiņš. Pats galvenais, lai tur ir ēna. Mums ir paveicies, esam vieni paši 4 uz visas laivas, tā kā noteikti diena izdosies. Nu, pats galvenais mums ir jumtiņš, lai ir kur paslēpties. Tūlīt sasmērēsim pilnīgi visas mēres, kas mums ir līdzi, un esam gatavi uzsākt savu ceļojumu. Evitai iepūta kepa un... Jā, bet piemēslot jau atnē. Oh, thank you. Jā. O, tev atveisināt. Tur tādas zivis lejā. Es vienkārši šokā. Jā. Tu redzēji tur? Spilgtas tādas zilas, tik lielas. Bet jau nākamajā sērijā parādīsim mūsu mūža iespaidīgāko un arī bīstamāko snorkelēšanas pieredzi. Vakar atgriezīsimies uz Mahējas salas un turpmākās 3 dienas dzīvosim 3. lielākajā viesnīcā Indijas okeānā. Vēlies pārdot īpašumu pie reizes doties ceļojumā? Plāno pārdot savu nekustamo īpašumu, bet nezinu, ar ko sākt? Vai mēģini to darīt pats, bet viss bez rezultāta? Uztic to man. Profesionāla pieeja un izcils rezultāts. Pārdošu tavu nekustamo īpašumu ātri, ērti un par maksimāli iespējamo cenu. Un katrs, kurš līdz 15. decembrim noslēdz ar mani sadarbību par īpašumu pārdošanu, automātiski piedalās konkursā ar iespēju laimēt 1500 eiro vērtībā dāvanu karti no ceļojuma aģentūras. Strādājam ar klientiem visā Latvijā un sazinies ar mani jau tagad! Šādi 3 ievārījumi ir katrā dāvana maisiņā, ko mēs vedam uz ārzemēm, dāvināt mūsu draugiem vai mūsu jaunajiem sadarbības partneriem. Un kurš tad nezina pūras ievārījums, jo kopš 1994. gada pūri ir pazīstami ar saviem ievārījumiem. Un, protams, ka jebkurš Latvijā ir nogaršojis šos ievārījumus. Viņiem patreiz ir tuvu 100 dažādiem produktiem un, protams, ka viens no populārākajiem ir pūras ievārījumi.
un viņiem ir 13 dažādas garšas. Bet ja arī tu skatītāji esi kāds ražotājs un tu ražo ko garšīgu vai ko interesantu un vēlies, lai mēs tavu produktu aizvedam uz ārzemēm, droši raksti mums. Mēs noteikti tavu produktu aizdīsim uz ārzemēm un uzdāvināsim kādam no mūsu draugiem vai mūsu sadarbības partneriem.